un Guntis ar Raju izbrauc no Rīgas jau pirms 4 stundām, bet kur viņi ir? Jūs jau zināt, uz Ventspili jābrauc pa tiem mežiem, varbūt ieskrējuši paseņot. Jā, vīri viņi ir te patās esot uz Piltenes ceļa. Notika dziļā naktī, kad mājās braucu es. Kulbā man bija bērni, bērnu kurpītes. Pats es sēžu uz borta, rokā piena burka. Otrā rokā groži, ar ko zirgu grozi. Bija man kumeliņš, tālu netikam viņš. Bija man kumeliņš, tālu netikam viņš. Kilometrus 10, laimīgi braucām mēs. Bērni mētā kurpes, sūkā ledenes. Jau kilometri 100, un es jau esmu 100. Bērni nu jau lieli, lieli resni tievi. Bija man kumeliņš, tālu netikam viņš. Bija man kumeliņš, tālu netikam viņš. Visi jau kārtībā arī mūsējie ir tikuši diezgan...